Kā ziņots no šā gada ir obligāta prasība suņus čipēt, taču vēl aizvien daudz saimnieku to nav izdarījuši. Ja mājas mīlulis kādu iemeslu dēļ ir nonācis patversmē, nereģistrēt dzīvnieku īstā saimnieka atrašana ir apgrūtināta. Rēzeknes patversmē pašlaik uzturas vairāk nekā 30 dzīvnieku. Katrs no tiem ļoti gaida gādību un rūpes, kā arī savu iepriekšējo vai jauno saimnieku. Stāsta Latgales reģionālā televīzija. Tā nav spēle, bet gan dzīva radība. Tā stāstot par Rēzeknes dzīvnieku patversmē nonākušajiem mīluļiem, teic patversmes uzraugs Vilhelms Trukšāns. Rēzeknē dzīvnieku patversme darbojas jau 7 gadus un pērn sadarbību izveidot arī ar Lūdzes, Kārsavas un Rēzeknes novadiem. Šobrīd patversmē uzturas 13 suņi un mazliet vairāk kā 20 kaķi. Reglaments nosaka, ka dzīvnieka īsto saimnieku meklē un gaida 14 dienas, un pēc tam četrkājā no draugu var atdot arī svešiem cilvēkiem. Pateicoties šogad uzsāktajai obligātajai suņu čipēšanai, iespējams daudz ātrāk atrast tos saimniekus, kas mīluli pazaudējuši neuzmanības, nevis bezatbildības dēļ. Nedēļas beigās mēs te nokērām vienu suņuku un viņam bija čips. Un pēc čipa atradām saimnieku, šodien te viņu paņēma. Tomēr lielākā daļa no patversmē nonākušajiem suņiem ir bez čipa. Daļa bezatbildīgo saimnieku jaunieviesto kārtību neievēro un pat atsakās no sava dzīvnieka. Ir saimnieku, kuri negrib, jo viņiem tie būs nodokļi, būs naudiņa jādod. Baidos, ka kāds tādēļ arī izmetīs dzīvnieku. Gadās, ka paši saimnieki atsakās pašatnes. Tas ir ļoti traģiski. Tad dzīvnieks neēd pat 2 nedēļas, atsakās no ēdiena un ļoti skumst. Vidēji gadā patversmē nonāk ap 300 kaķi un tikpat liels skaits suņu. Vēl aizvien lielāko interesi iedzīvotāji izrāda par jaunākajiem iemītniekiem, kaķēniem un kucēniem. 2-3 diennaktas un saimnieks atbrauc pakaļ. Daži ilgāk. Pēc dažiem vispār neatbrauc. Pirmie, kuri pastupēja k nam, viņi... Pirmie, kas nonāk šeit, rāda cilvēkiem, cik es esmu labs, bet tie, kuri sēž žilgi, vairs netic, ka viņus kāds paņems, tāpēc izvairās un nenāk cilvēkiem pat klāt. Ļoti daudz dzīvnieku cilvēki paņēma Ziemassvētku laikā, tomēr patversmes darbinieki ievēroja skumju tendenci. Pēc svētkiem daļa no viņiem atgriezti atpakaļ, kārtējo reizi pierādot, ka gādība par dzīvniekiem nav izklēda, bet gan rūpīgs un atbildīgs darbs. Osmas Prukte, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.